Šajā pavasarī Pļaviņu novada uzņēmuma AA Mežmalas veidotais vikingu kuģis Nameisis, kas darināts pēc īstu vikingu kuģu paraugiem, uzsāka Daugavas ekspedīciju, kuras mērķis – nobraukt pa Daugavu visādās garumā, sākot ar upes izteku Valdaja augstienē, beidzot ar tās ieteku Baltijas jūrā. Komanda, kuras sastāvā ir 6 cilvēki, jau veikusi lielāko daļu ceļa – vairāk nekā 800 km, un šodien piestāja Jēkabpilī. Te jau re, kur riepiņa pat ir. Nu, ko es meidu, Aldi? Ekspedīcijas vadītājs Arvīds Apfelbams skaidro, ka galvenais mērķis ir iepazīt Daugavu un cilvēkus, kas dzīvo tās krastos, lai akcentētu Daugavas kultūru vēsturisko nozīmi un veicinātu šī mantojuma saglabāšanu. Iemesls ir tāpēc, ka es esmu dzimis Pļaviņās un tagad pašreiz dzīvoju. Un vienmēr lūkojoties uz upi, domājā, kas tur augšā. Un šajā vecumā laikam tas briedums tāds ir, kad jābrauc, kad ulam Daugam, tur kaut kas ir un braucam. Nu, tā ir notika. Ilgus gadus gatavojāmies, jo gan kuģi, gan arī savākt līdzekļus bija grūti. Liels paldies gan krustpilsiešiem, gan jēkabpiliešiem par atbalstu pašvaldībām, patiešām, kas mums papildināja šo budžetu nepieciešamo. Nu, kas ir Daugava? Visiem dziesmas svētko skan, dziesmas par Daugavu, visi mēs gribējām redzēt, kāda viņa patiesībā ir, kā viņa sākās, kāds ir viņas ceļš un kā viņa tur ieplūdīs jūrā. Kuģa komanda, kurā ir ekspedīcijas vadītājs, kuģa darinātājs, kuģa īpašnieks, kapteinis, kā arī operators un fotogrāfs, katru dienu pavada šūpojoties Daugavas viļņos, bet naktīs guļ vai no sauzemes teltīs vai turpat uz kuģa klāja. Pārtiku viņi iepērk ik pēc dažām dienām. Pārtika lieliska. Es saucamo krievu valodā jāsaka tušonka. Un makaronus, griķus un rīsus es, man liekas, 2014. Gadā savā pārtikas ēdienkartē nelietošu, jo tas ir tas pamats. Tā ir tad putra un tik buņģi iekšā, putra un tik buņģi iekšā, un tā mēs ejam. Nu, kaut ko, ne, mums arī labi, mēs esam uzcienāti un mūs aizved un kaut ko pacienā. Tas arī tā garšīgi ir, bet uz kuģa klāja tādā veidā. Ceļotāji galveno uzmanību velta cilvēkiem, kuri dzīvo pie Daugavas. Katrā piestāšanas vietā viņi tiekas ar vietējiem iedzīvotājiem, izzinot viņu ikdienu un Daugavas nozīmi. Kuģa īpašnieks Oskars Petrovs, kurš šodien pirmo reizi pēc ekspedīcijas sākuma satika savu ģimeni, ir priecīgs par piedzīvoto. Izstāstiet par saviem ceļojuma iespaidiem, ko jūs esat piedzīvojuši līdz šajienai Jēkabpilī. Ļoti plaša, teiksim, tā krāsu gamma un sajūta. No sniega līdz krusei, no vēja līdz saulē un pilnīgi no visu, no mazas tērcītes līdz platai upē kilometru garumā. Krāts, smierīgi ūdeņi, akmeņi, viss. Meži, pļavas, no dažādība. Savukārt ekspedīcijas vadītājs Arvīds Apfelbams uzsver, ka ceļā gadījies redzēt ne tikai skaistu civilizācijas neskartu dabu, bet arī cilvēku iejaukšanos Daugavas plūdumā. Mēs redzējām, kā Daugava apstājās. Tas notika pirms Viķepskas, Daugava ir aizberta, un viņa aizgāja apkārt pa kanālu, tur būvē Hesu. Ķīniešu uzņēmums, tā kā augšā jums viens ir gatavs. Pie Polockas jau arī ir uzbērums ciet, arī gājām nevis pa Daugavas seno gultni, bet gājām jau pa apvedu kanālu. Viķepskas Hesam izstāstas aplūdināšanas teritorija nav tāda īpaša augsta. Polockas gan izskatījās, ka tur tā nopietni krasti tika gatavot aplūdināšana, ir tādi uzbērumi, kā, piemēram, kā līdzīgi kaut kas, kā jums Jēkabpilī tiek veidots. Tā kā komercija Daugavā notiek un baudiet to Daugavu pie Jēkabpils, kāda viņa ir bijusi un ir. Latvijas hidroelektrostācijas plānots apbraukt pa sauszemi. Ir sarunāta arī tehnika, lai pārceltu kuģi. Par visiem kuģa Nameisis komandas piedzīvojumiem tiek uzņemts video, lai vēlāk par ekspedīciju uzzinātu plašāka sabiedrība. Plānots pēc ekspedīcijas ir 4 TV sērijas, 24 minūtes garas. Un rudenī iespējams viņas tiks redzētas. Parādīts. Vēl nav zināms tieši kad un kur? Nē, bet katrā ziņā materiāls ir ļoti daudz un ļoti daudz lietas tika nofilmētas neprognozējot un arī notikumi bija neprognozējot. Un kaut kā man gadījās tiem visiem notikumiem būt pa vidu
un tādēļ arī, es domāju, būs interesants lietas parādāmas. Ekspedīcija paredzēts beigties jau šīs nedēļas beigās. Vikingu kuģis Nemesis pēc iebraukšanas Baltijas jūrā dosies uz Lielupi, pa kuru kuģos līdz Jelgavai. Tur 1. Jūnijā reizē ar Jelgavas pilsētas svētkiem paredzētas ekspedīcijas beigas. Jūs sakiet, ka mēs drīkstam bildēt? Savienam visi. Nāc, Baltijas. Tur jau var apsēsties, jā, uz trapa, šitā, te tieši tā. Kājas ūdenī. Tā, mēs varam, ja? Variet sākt! Labi! Sandra Pegikāne, Vladimirs Boltons, Vidusdaugavas televīzija.